Ulda Kokara ceļš uz diriģenta profesiju visticamāk jau bija šūpuli ielikts. Viņš ir pazīstamā un tautā mīlētā diriģenta Imanta Kokara dēls. Ja tu dzīvo tajā muzikā, absolūti, tad tev liekas, ka viss pamatā pasaulē vispār ir mūzika. Un ka viss pārējās profesijas ir pakārtotas. Teiksim, trolejbus vadītāji pārvadā principā mūziķus. Dziesmu svētkus Uldis Kokars apmeklējis jau no mazas bērnības. Mamma taču gāja līdzi, kur tad atstās? Man vienreiz uzdeju jautājumu, kuros svētkos es esmu pirmie svētki, kādi man bijuši. Un tad es teicu, vajadzētu būt 65. Gadā. Man bija 3 gadi, noteikti ņēma līdzi. Kā jau visiem diriģentiem, arī Uldim Kokaram ikdiena ir ļoti piepildīta ar darbu. Es strādāju Jāzepa Mendeļņa vidusskolā kā diriģēšanas skolotājs. Tad es strādāju balvu novada koris. Tad es esmu atbildīgs pa Gulbenes novadu visiem, kas dzied. Tad man ir universitātes vīru koris Ziedonis. Un tad es vēl esmu atbildīgs par apriņķi, tas ir balvi Gulbena alūks un par to ziemeļu vidzemi. Vairāk ar nekā nav. Šogad dziesmu un deju svētkos Uldis Kokars debitējis virsdiriģenta godā. Man sākumā pazvanīja. Godīgi sakot, pat neatceros, kas man pazvanīja, pateicu šo faktu. Nu, tāds mazliet tāds piepacelts virs zemes. Tu atbildi uz pieklēju, atbildi to zvanu, bet pēc tam, kad tu sāc kustēties, tu esi mazliet tāds tuvāk debesīm. Dziesmu svētki, tie ir dziesmu svētki. Un tas varbūt nav no tā cilvēka skaita, bet no tās, no tas ir tas mūsu koru kustības centrālais notikums. Un ja tu viņā esi iekšā stāvot tur viens pats, to sajūt, kā tur būs tieši, tu to es vēl nezinu, protams. Ja? Uldim Kokaram uzticēts diriģēt vīri, koriem paredzēto tautas dziesmu Tumsā gāju, viņa klases biedra, komponista Valta Pūcis apdarē. Grūti raksturot Valta Pūci. Valta Pūcis muzika. Tā ir tautas muzika, ko viņam iedeva melodiju un tekstu iedeva Helmijs Talte. Pilnīgi netīšām sanāca, viņi netālu tur dzīvo. Viņi saka, viņi tev sākos dziedāt vienu dziesmu, viņš pierakstīs un jūtas, ka tur ir spēks iekšā. Kāds ir aizsūtījis šo dziesmu, vai viņa nokļūs ir Ukrainā? Un ļoti viņi dungojot Ukrainā. Uldi Kokaru virsdiriģenta godā ar tautas dziesmu Tumsā gāju 8. Jūlijā Mežaparka estrādē varēs redzēt tik viens no mums koru lielkoncertā Tīrums dziesmas ceļš. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.